Kāpēc visai pārliecinoši ASV prezidenta vēlēšanās uzvarēja Donalds Trumps un ko tas nozīmē nevien Amerikas, bet arī globālā perspektīvā? Šie jautājumi un arī vairākas atbildes izskanējušie vakar, bet turpina izskanēt ne tikai Latvijā. Oficiāli vēlēšana uzvarētājs vēl nav paziņots, taču ir visai droši, ka Trumps saņems vajadzīgo elektoru balsu skaitu. Bet kā vērtēt notikušo, jautāsim politologam Ojāram Skudram. Labrīt, Skudrs kungs! Labrīt! Labrīt, labrīt! Jūs manat, kas bija par pamatu Trumpa uzvarai? Kā to varētu formulēt? Nu, tā, ka pat vairāk štati mainīja krāsu, ja mēs kārtē skatāmies. Viņa paša pārliecinošais sniegums pirms vēlēšanā vai tomēr nu, Harris izrādījās nepietiekami jaudīgi sāncense? Gan viens, gan otrs. Es teiktu tā, ka tātad no aptaujām var secināt, ka izšķirošie jautājumi tiem, kas balsoja par Trumpu, un tāda bija vairākums. Svarīgākais jautājums aptaujās 51% teica ekonomika, inflācija, dzīves dārdzība, nākotnes perspektīva no ekonomiskā viedokļa un tā tālāk. Otrajā vietā imigrācija, kas attiecās uz jūs pieminētajiem tādātajiem mainīgajiem, jeb swing states, kuros notika cīņa par uzvaru un kuros Trumps guva liels panākums. Viens no skaidrojumiem ir, šiem panākumiem ir tādātā, nu, es atļaušos mazliet politiski nekorekti teikt krāsaino, koalīcija, kas palīdzēja uzvarēt savu laiku prezidenta vēlēšanās arī Obamam. Tātad Latīņi, Amerikas izcelsmes cilvēki, melnādainie, aziāti izrādījās, ka tie noskaņojumi radīja Trumpam vairākumu šajās iedzīvotāju grupās kopā ņemot. Nu, un tad, protams, tāds vispārējais jautājums vēl, piemēram, varētu būt, ka Trumpam tomēr izdevās panākt lielākus panākumus pie sievietēm, ko sākumā viņam galīgi neprognozēja. Un visbeidzot, es gribētu pieminēt vēl to, ka Amerikas Savienotās valstis 75% aptaujāto teica pirms vēlēšanām, ka Amerikas Savienotās valstis kā valsts un sabiedrība attīstās nepareizā virzienā. Jā, vēlētāju izvēle ir kritusi par labu Trumpam, un tas ir ļāvis viņam pēc pārtraukuma atgriezties Baltajā namā, kas ir atgadījums, bet nu, viņa persona apvija arī dažādas apsūdzības. Kā ir, vai skandāli nebojāja, bet vai tieši pastiprināja viņa kandidāta tēlu? Es domāju, ka principā viņa piekritēja vidū, ja par tādiem var uzskatīt visus, kas nobalsojuši par Trumpu, kas, protams, ir zināms pārspīlējums, bet nu tomēr. Tātad šiem skandāliem nebija tik būtisks nozīmes, un tagad tur, protams, būs kaut kāda diskusija par to, kādas no tiem tiesas procesiem varētu tā kā pārtraukt. Viņš varētu arī pats sevi amnestēt, iespējams, dažos gadījumos vai vienā gadījumā, kas ir tas svarīgākais. Tā kā, atsakot, es nedomāju, ka tam būs kaut kāda vērā ņemama būtiska loma. Tā iemesla dēļ, ka Trumps tomēr ir guvis, nu, te jāpiekrīt tiem viņa faniem triumfālu uzvaru, jo pēc pašreizējiem tiem cipariem republikāņiem droši vairākums senātā 52 vietas, palikuši 4 vietas, kas jānoskaidro. Es atvainojos republikāņiem 52 vietas senātā, 44 vietas demokrātiem, 4 vietas vēl jānoskaidro. Cerams, šodien, kas attiec uz elektoriem par Trumpu balso 295, 270 ir vajadzīgi, Harrisai 226, un es beidzot, kas attiec uz pārstāvu palātu, arī tur republikāņiem jau ir vairākums 222 vietas, vajadzēja 218, demokrātiem 212, un ir vēl viena vieta jāsadala. Tā kā var cekot no, teiksim tā, no krēslu viedokļa, tagad nerunājot par dažādiem grupējumiem, kas pastāv, protams, arī republikāņu partijā, no krēslu viedokļa tās ir sen neredzētas uzvara vēlēšanās. Turklāt Trumpam atšķirībā no 16. un 20. gada
16. gadā viņš vinnēja, 20. gadā zaudēja Baidenam. Šajās trešajās vēlēšanās Trumpam izdevās uzvarēt arī vēlētāju balsojumā, kopējā balsojumā. Tātad saņemot vairāk nekā 72 miljonus balsu, kamēr par Harris nobalsoja 67 miljonu. Tā kā, var sakot, nu, visas pazīmes liecina par to, ka viņš varēs justies, ja pats neradīs savu problēmas iekšpolitiski un ārpolitiski, ļoti ērti prezidenta krēslā. Plašs mandāts. Skudrs kungs vēl noslēgumā īsi par to, kādas tad mēs varam sagaidīt tās attiecības ar Eiropu, Amerikas Savienotajām valstīm. Protams, daudz kas no administrācijas komandas būs atkarīgs, bet nu, varam skatīties, ka būs vairāk asumu un negludumu transatlantiskajā saitē. Tātad transatlantiskajā saitē būs jārisina jautājums tirdzniecībā, jo tiek prognozēts, ka šogad ASV tirdzniecības deficīts ar Eiropas Savienību sasniegs nebijuši ar rekordu. Tātad, un tirdzniecības apjoms ir mēram 100 miljārdu eiro vai dolāru. Tā ir pirmā problēma. Trumps sola paaugstināt tarifus par 10 vai par 20% ļoti daudzām precēm, tātad savu veidu mazais tirdzniecības karš. Otrs aspekts, kas ir jāmin, tā ir Ukraina, jo tur ir dažādi grupējumi. Viena ir par to, ka jāizbeidz pēc būtības palīdzību Ukrainai kaut kad nākamā gada sākumā, cits savukārt nē, ka jāturpina sniegt palīdzība. Visi šie jautājumi no Eiropas puses tiks skatīti šodien un rīt Budapeštā, kur tie, kas Eiropas Savienības valstu un valdību vadītāji. Un ir šajā sakarībā, es varbūt tad varu noslēgt, par cik Vācijā un Francijā ir ļoti nestabilas valdības, Vācijā ir valdības krīze. Kristīgo demokrātu Bundestaga deputāts Roberts Kīzevetērs vakar pateica tā, ka Eiropai ir un arī jautājums par jaunu valdību Vācijā ir jārisina pēc iespējas ātrāk un operatīvāk, lai nepieļautu, ka Trumps un Putins lemj par Eiropas likteni. Nu, ja to saka Kristīgo demokrātu opozīcijā esošais deputāts, tad acīmredzot lieta ir nopietna. Jā, paldies jums liels.